Ir cilvēki, kuriem tiešām ir svarīgi atšķirties no pārējās sabiedrības. Tieši tādēļ viņi arī pievērš tik lielu uzmanību ik vienai lietai, ko tie iegādājas. Par cik pasaulē jau ir radīts tik daudz un dažādas lietas, ka kompānijām jābūt nu ļoti, ļoti radošām, lai spētu patērētājiem piedāvāt ko pavisam unikālu. Šodien es tev pastāstīšu par kādas automašīnas konceptu, kuras dizaina elementi ir tik tiešām pilnībā savādāk, kā līdz šim ir nācies redzēt. Jaunajai automašīnai ir dots nosaukums Econ, un tā tiešām ir pilnībā savādāk, kā līdz šim ir redzēts. Kas tad tajā ir tik unikāls? Un tas ir mašīna spēja attēlot emocijas, jeb ar gaismas palīdzību tā attēlo noteiktu tipa emociju. Tādējādi apkārtējiem dodot konkrētu raksturojumu, kā jūtas automašīnas vadītājs. Visai interesanti ideja, bet ja tu vēlies uzzināt jau tagad otra autovadītāja garstāvokli, vienkārši apzinot, paskaties, kāda tam ir sejas izteiksme. Un jā, nekādā gadījumā šo triku neveic ar ātrumu 150 km/h.